Vai tu zini, kurai spēlei šodien paliek 20 gadi? Tieši tā, pirms 20 gadiem iznāca Need for Speed Most Wanted. Jau tajā laikā tā bija uzskatīta par labu spēli, bet retrospektīvi viena no labākajām sacīkšu spēlēm, kas jebkad ir bijusi. Tā brīvība, iespēja visur braukt, tās sacīkstas, tās mašīnas un iespēja pielāgot mašīnu tieši tev. Kāda bija jūsu pirmā mašīna? Man bija Fiats. Šīs Fiat? Nē. Šīs Fiat. Jā, es vispār diezgan novēloti dabūju šo spēli spēlēt. Es paprasīju vecākiem Need for Speed, man nopirka Žažda Skorosti. Bija ok, bet ne tas pats. Bet tu, protams, kad jau redzi Need for Speed, tu jau redzi to bembi. Mums jau ar tā bembju apsastajā valstī tas bija kā jauns elks. Tas krāsojums visiem vienmēr paliks atmiņā. Tu redzēsi šo bildi un teiksi... Jā. Nu, un ko tad tagad? Pēc EA teiktā Need for Speed ir nogalināts. Studija, kas par to bija atbildīga, ir aizsūtīta uz Battlefield raktuvēm. Nu, ko tad spēlēt, ja es vienkārši gribu pārdīties? Nu, viens variants, turpina spēlēt to pašu. Ir kaudz ar modiem priekš Need for Speed Most Wanted. Un cilvēki, kas pie tā strādā, vēl joprojām ir ļoti aktīvi. Viņi liek jaunākās mašīnas un vecas grabažas. Jūs redzējāt? Man ir tās Fiats. Nu, un otrs variants ir pieaugt. Kaut kas ar tikpat plašām modu iespējām ir Assetto Corsa. Tad nu šeit, protams, tu vari braukt vienkārši sacīkstes. Tu vari tikpat labi pielikt klāt veselu pilsētu un par to braukt. Vai arī ej soli tālāk, mācies driftot. Redzi, pasties uz viņu. Viņam viss iet jautri. Laikam, varbūt. Bet tik un tā, 20 gadus vēlāk, paturi atmiņā šo spēli. Ieraksti komentāros, varbūt tev pašam vēl ir kādas spilgtas atmiņas no šīs spēles.